Sveiki! Pēdējos gados normālā situācija mūsu korupcijas un vienotības vēža sēstajā Latvijas PSR turpinājumā bija apmēram šāda. Vispirms Latvijas lapas uzrakstu kartēju grāmatu. Vai tā būtu par viltvārdu valsts prezidenta amatā, vai par kaismīgu okupācijas varas kolaborantu un izbijušu tautas tiesnes un komunista, vai par hienām valsts tiesību sargāšanas iestāžu augstākajos amatos, kuras strādā roku rokā ar organizēto noziedzību, vai par kārtējām safabricētajām kriminālu lietām un kriminālu procesiem, un pēc tam jau tās personas, kuras šajās grāmatās minētas, protams, mūsu Latvijas PSR netiek sauktas pie atbildības, bet tā vietā izmanto savus koruptīvos kontaktus šajās pašās tiesību sargāšanas iestādēs, lai sarūpētu Latvijas lapas un kārtējo kriminālu procesu par to vai citu. Vairāk safabricētu vai mazāk safabricētu, kāda starpība. Nu lūk, bet šoreiz viss ir pilnīgi citādi. Tātad situācija ir tāda. Grāmata, šī te vēža ieņēma dienas, interesanti par kādu iestādi tā vēsta, vēl nemaz nav nonākusi grāmatnīcās. Tā ir svaigi nodrukāta un uz grāmatnīcām tikai dodas. Bet acīm redzami ļaudis, kas pilnīgi droši zina, ka viņi šai grāmatā būs pieminēti, ir bijuši pietiekami satraukti un vienlaiks pietiekami ietekmīgi šajā Latvijas PSR turpinājumā, lai jau laiku sarūpētu Latvijas lapsam kārtējo kriminālu procesu par neizlavas celšanu māsu saziņas līdzekļos. Kas, protams, nebūtu nekas īpašs. Tā kā man jau ir sajūcis skaidrs, cik viņi man īsti ir, tad liela mūža. Bet ir viena lieta. Varbūt jūs nezināt, bet mūsu izcili tiesiskajā valstī personai, pret kuru ir safabricēts krimināla process, likums aizliedz sabiedrībai atklāt, par ko tad īsti šī persona tiek apsūdzēta, kas viņai tiek inkriminēts, nopludināt ziņas pareizajiem masu mēdījiem un to uzpirktajiem angažētiem pārstāvjiem, drīks tikai īpaši nekrietni tiesību sargāšanas iestāžu darbinieku. Vai tie būtu no policijas, vai knaba, vai prokuratūras, vai nodokļu muitas policijas. Kā nu kuro reizi? Nu lūk, līdz ar to es jums nekādā gadījumā nedrīkstu izpaust nevienu pašu rindiņu no tā, kas man ir kļuvis zināms no šiem te tā saucamajiem izmeklēšanas noslēpumiem. Un es to jums nekādā veidā arī neatklāšu. Bet ir viens bet. Neviens likums neaizliedz man atklāt sabiedrībai to, ko es šajā gadījumā valsts policijai liecinu par mani inkriminātajiem, smagajiem, baisajiem noziegumiem. Un tāpēc es ar tīru sirdsapziņu varu gan palūgt labus cilvēkus portālā pietiek.com, nodrukāt visas manas rakstveida liecības, kuras es esmu sniedzis. Gan tagad jums, ja nu nav laika tur lasīt garu un plašu, jo tur sanāk kaut kāds 10 lapus, laikam. Varu jums nolasīt atsevišķus īpaši jautrus fragmentus no šīm te rakstveida liecībām. Un tātad, piemēram, 7. punkts. Nē, 7. punkts nav interesants. Nu, ir interesants, bet tas nav tik smieklīgs. Tur ir kāds smieklīgāks punkts. Nu, nebūt lapuši te tik daudz, ka... Nu, kur ir? Ah, vai šitas ir smuks. 6. punkts. Tātad. Vecākā inspektore Diāna Slučājeva savā lēmumā min, ka es Lato Lapsa ar nolūku izplatīt nepatiesu Ievu Jaunzemi. Ļoti varētu būt, ka tā ir no amata izspērtā valsts ieņēmuma dienesta ģenerāldirektora, kas tagad ar vienotības svētību ir iekārtota kaut kāda otršķirīgā kantorītī aldziņas nopelnīšanai. Tātad Lato Laps ar nolūku izplatīt nepatiesu Ievu Jaunzemi apkaunojošu informāciju interneta portālā www.pietiek.com esot publicējis rakstu, kurā norādīts. Jaunzemes paspārnē noziegumi kļūst masveidīgi.
Pašreizējās valstsaņām dienesta ģenerāldirektora Ievas Jaunzemes paspārnē dažāda līmeņa noziegumi ir kļuvuši masveidīgi. Taču patiesībā šis ir viens no izplatītākajiem noziegumiem vidi. I Jaunzemes paspārnē darbinieki nodarbojas ar dažādu sensitīvu datu noskaidrošanu pēc noziedznieka vai uzņēmēja konkurēt pasūtījumu vai arī tos vienkārši pārdot. Tātad šie te ir Ievu Jaunzemi apkaunojošie, neslavu ceļošie un galvenais caur cauriem nepatiesie apgalvojumi. Uz ko es liecinu? Šis vecākās inspektors Dianas Lučājevas apgalvojums ir nepatiesis. Es neesmu vecākās inspektors Dianas Lučājevas minēta interneta portālā publicējis rakstu ar viņas minētu virsrakstu. Ielūkojoties attiecīgajā vietnē, ir arī viegli pamanāms, ka es neesmu minēts kā šī raksta autors. Papildus tam norādu, ka cik man zināms no masu saziņas līdzekļiem. Raksta publicēšanas laikā Ieva Jaunzeme tiešām bija vidu ģenerāldirektore. Un masu saziņas līdzekļi tiešām informēja par to, ka vidu darbinieki nelikumīgi iegūst informāciju no databāzēm, ko apliecina arī KNAB publiskot informāciju. Piemēram, 2021. gada 20. novembrī mediji publicēja šādu rakstu ar atsauci uz KNAB informāciju. KNAB sodīja 7 vidu darbiniekus par nelikumīgu datu bāžu izmantošanu. Amatpersonas ieguva informāciju no vidu informācijas sistēmām, kas nebija nepieciešama amatpersonas amata pienākuma pildīšanai. KNAB arī iepriekš vidu un citu iestāšu amatpersonas sodīja šādos pārkāpumos. Un tālāk es attiecīgi savās rakstveida liecībās norādu. Ja krimināla procesa materiālos nav atrodama informācija, ka vecākā inspektora Diāna Lučājeva pirms lēmuma pieņemšanas praizdomās turētā status noteikšana ir iepazinusies ar KNAB un masu saziņas līdzakļu informāciju par to, ka vidu darbinieki nelikumīgi iegūst informāciju no datubāzēm, tas ne tikai ir komiski un nožēlojami, bet arī rada aizdomas par to, ka vecākā inspektora Diāna Lučājeva ir apzināti pieņēmusi pretiesisku lēmumu. Šis punkts manās raksturveida liecībās nav nekāds izņēmums. Lielākajā daļā no šiem punktiem es liecinu vienu un to pašu, ka šī te vecākā inspektora Diāna Lučājeva ir līdusi no ādas ārā, lai vispār zināmus faktus, kurus ir publicējuši arī citu masu saziņas līdzekļi, pasludinātu par neslavas celšanu tikumīgajai, šķīstajai, godīgajai, ārkārtīgi kompetentajai valsts ieņēmuma dienesta bijušajai ģenerāldirektorei Ievai Jaunzemei. Diānas Lučājeva, kā es to norādu savās liecībās, ir aizrāvusies tik tālu, ka pat kādā publikācijā uzdotu jautājumu. Jautājums tas ir tāds teikums, kura beigās ir jautājuma zīme. Tad nu lūk, vecākā inspektora Diānas Lučājeva, kā es to arī liecinu, ir tik ļoti centusies kaut ko piemeklēt, kaut ko piedabūt, ka ir vienkārši noņēmusi šim te jautājumam nos jautājuma zīmi un savā lēmumā par nekaslavas celšanu un apkaunojošu ziņu izplatīšanu to uzdevusi par apgalvojumu. Tieši tā. Jūs uzrakstāt, tas nozīmē, jūs pajautājat, vai Ieva Jaunzeme ir korumpēta? Diāna Lučājeva paņem šo teikumu, noņem nost jautājuma zīmi un pasludina, jūs esat cēluši neslavu Ievai Jaunzemei, jūs viņu esat apgalvojuši, ka viņi ir korumpēti. Un tā tālāk, un tā tālāk. Protams, atklāts paliek jautājums, kāpēc Diāna Lučājeva tā rīkojas? Vai viņai ir piedāvāts kaut kas īpašs? Viņa gan nav vīrietis, bet varbūt viņai skrūspīlēs ir iespiests kaut kas ļoti vārīgs. Vai varbūt kāds ir ieskatījies Diānas Lučājevas amatpersonas deklarācijā par to, kā viņa pēdējos gados jau regulāri no savas mātes saņem vienu un to pašu pietiekam iespaidīgu skaidrās naudas summu. Vai tas varbūt ir vēl kaut kas cits? To nebūs šobrīd tik vienkārši noskaidrot, jo pēkšņi ir izrādījies, ka Diānas Lučājeva minēto kriminālu procesu vairs nemaz neizmeklē. Viņa ir devusies nezināmā virzienā. Kādā? To valsts policija pašlaik neatklāja. Bet gan jau arī to mēs noskaidrosim. Un tātad, grāmata ir šeit, krimināla procesa ir šeit.
Visu labu!